Labvakar, kā jums pagāja šī diena? Cerams, ka visai ražīga pirmdiena, tai jābūt ražīgai. Atskatīsimies uz šīs nedēļas svarīgākajiem nedēļas pirmās dienas notikumiem. Kopā ar Saeimas deputātu Jāni Dombrauni no Nacionālās apvienības. Jāni, kā jums pagāja šī diena? Labvakar, ļoti darba ražīga, gan koalīcijas sēde, gan citi notikumi. Varbūt politika arī sāk kūsāt, ir taču rudens, sāks arī Saeimas politisko, es gribu teikt arī intrigu sezonu, vai ne? Politika bez tā arī nevar. Skatīsimies uz šīs dienas pieciem svarīgākajiem notikumiem, lai kopā tos izvērtētu, analizētu un iespējams noliktu plauktā. Kaut gan šķiet šīs dienas notikumi neviens plauktā vēl ilgi nestāvēs. Jo vairāk bēgļi Latvijā, jo vairāk mēs iegūstam naudas, jo vairāk mēs attīstam sabiedrisko transportu, jo vairāk mēs zaudējam naudas. Tā varētu savilkt kopā visus notikumus, bet skatīsimies uz katru no tiem piektajā vietā. Šķiet galvenā intriga šajā sestdienā, svētdienā. Vai jums nešķiet, ka sestdienā, svētdienā Rīgā vairāk varēja dzirdēt igauņu un lietuviešu valodu kā latviešu valodu? Vai mūs okupē kaimiņu valsts, vai gluži vienkārši sabiedriski politiskā dzīve ir otrajā plānā, tagad sports visi izšķir. Jūs arī esat garš augumā, es pieņemu, ka skolā bijāt viens no galvenajiem. Jūs driblējat bumbu, jūs metat trīnieku, trīspunktnieku, jūs jūtat līdzi Latvijas izlasē. Vairāk skolas laikā spēlēju volejbolu, bet, protams, jūtu līdzīgi, kā es domāju, visi Latvijas iedzīvotāji. Šis ir sports numur viens šobrīd Latvijā. Un pārējie sporti ir atvirzījušies kaut kur otrajā plānā. Jums nav mazliet škrobi, kā Nacionālās apvienības pārstāvim, ka Rīgas mērs lieliski izmanto politisko situāciju un to sporta aizkulis uzlabo arī savu politisko imidžu? Jūs patiesībā neko no tā nedarat? Es domāju, ka šajā gadījumā ir jākoncentrējās uz sportu, nevis uz politiku, un to arī aicināt darīt pārējiem politiķiem. Pagaidām viss kārtībā, nekādi pārkāpumi vai lielas lietas nav. Latvija izrādās ir faniem gatava zeme. Mēs esam gana laipni, nevienam fanam, kā teikt, vārtu rūmē nesamizojam par to, ka viņam ir citas valsts krekliņš, teiksim, mugurā. Un vienlaikus esam viesmīlīgi, kā jūs novērtējat. Es teiktu, ka latvieši ir tad bāli, vispār pat nepasmaida. Es domāju, ka latvieši ir vienmēr parādījuši, ka viņi ir ļoti kulturāli fani un arī kulturāli attiekušies pret citu valstu komandu faniem. Un jācer, ka arī šādā gaismā paies šis čempionāts. Jūs Saeimā futbola čempionāta dēļ pārtraucāt sēdes kādreiz. Jūs laikam vēl nebijāt deputāta rindās. Jūs liekat likmes vai pārtrauksiet ceturtdienu sēdi, ja būs svarīgs mačs? Kā deputāti šim valstiskajam notikumam jūt līdzi? To redzēsim. Tāds precedents vēl manā laikā nav pieredzēts, bet redzēsim. Jūs būtu gatavs likt kādu piecīti, kādu desmitnieku? Jāskatās. Es domāju, ka svarīgi ir gan šodien spēle, gan nākamo dienu spēle, un tad jau redzēs, kas arī notiks ceturtdien. Bet vispārējās taupības sajūtā, par ko tagad tikai runā, vai ne, sastādot budžetu, visur ir jāsavelk jostas. Vai mums ir jāsāk prēmēt par lieliem panākumiem, lieliskiem panākumiem bieži Latvijas sportisti? Kādai vajadzētu būt adekvātai prēmijai, reiķinot pret, es nezinu, vidējo algu vai vidējo pensiju valstī? Es domāju, ka mēs nevarēsim nekad sacensties ar lielvalstīm prēmijās, bet es domāju, tas ir kā tāds simbolisks žests no valsts puses, ka mēs novērtējam šo sportistu sniegumu, neatkarīgi, kurā sporta veidā tie gūti, augsti, izcili panākumi, tādējādi popularizējot arī Latvijas vārdu. Attiecīgi, jūs tā kā solītu nosacīt, es zinu, ka valdība lem par šiem jautājumiem parasti nevis Saeima, ka par labiem rezultātiem šiem mūsu puišiem ir jāsaņem labs atalgojums, uz ko galgulā viņi pieņem arī cer. Es arī teiktu, ka ne tikai attiecībā uz basketbolu, bet tiešām ikvienu sporta veidu, kur Latvijas vārds tiek nests visaugstākajā līmenī un vislabākajiem rezultātiem. Jā, labi rezultāti, augsts līmenis un Latvijas vārds. Iespējams, ka mūsu topa ceturtais notikums arī drīz vien kādās piemēros, kā pasaulē par visdārgāko cenu pārdot, piemēram, nanoūdeni vai nanodegvielu, vai kā, piemēram, attiekties pret sabiedriskā transporta pasažieriem. Šie jautājumi atkal ir dienas kārtībā. Vismaz šodien ceturtajā vietā mēs liekam jautājumu, vai Rīgas satiksmē tiešām valda visatļautība. Aizvien biežāk salīdzinoši dārgie apsargi, kas iet kopā ar sabiedriskā transporta kontrolieriem Rīgā, izpelnās dīvainus apzīmējums par viņu personīgo attieksmi un rīcību pret pasažieriem. Arvien biežāk mums
rodas jautājumi, vai tiešām saimnieciski izdevīgākais darījums vienmēr ir visdārgākā degviela brīdī, kad degviela vispār pasaulē krīt krietni uz leju cena un visi šie iepriekšējie stāsti par nanoūdeņiem un citām lietām. Vai Saeimas deputātiem, vai vismaz, nezinu, vidus un reģionālās attīstības ministrijai nav pienācis laiks iejaukties lietās, kas, protams, ir vienas pašvaldības saimnieciskās nevīžīgās darbības rezultāts un tomēr visu acu priekšā? Nu, es varu teikt, ka varam ministri ļoti aktīvi seko līdzi visiem šiem notikumiem un arī nereiz vien attiecībā uz dažādiem Rīgas domas lēmumiem ir pieņemti negatīvi lēmumi savukārt no varam ministrijas puses, bet manuprāt Rīgas satiksme ir spilgtākais pierādījums šai tēzei, kas oponē šo tēzi, ka ja ir liela pašvaldība, tā spēj sekmīgi pārvaldīt kapitālu sabiedrības, manuprāt, tik izšķērdīgi un tik neprofesionāli pārvaldītu kapitālu sabiedrību būtu vēl jāpameklē Eiropas mērogā, kur katru gadu 7. Daļa no Rīgas domas kopējā budžeta tiek dota kā dotācijas šim konkrētajam uzņēmumam. Nu, un tad par šiem visām dīvainībām, kas seko vēl pie šīm milz dotācijām, es domāju, tur tik tiešām korupcijas novēršanas apkarošanas birojiem būtu arī aktīvāk jāskatās, vai nav saskatāms tieši korupcijas pazīmes. Mēs, protams, zinām, ka Parīzē viens brauciens sabiedrisko transportu ir pat lētāks nekā mazajā Parīzē Rīgā, bet šī pati ideja, ka pašvaldībām ir tik brīvas rokas dotēt savus nesaimnieciskos uzņēmumus brīdī, kur ir, nu, tā ir lielākā iespējamā apgrozījuma gūšana pašvaldībai vislielāk piedarošais, teiksim, apgrozījuma ziņā uzņēmums, vai tur nav jāierobežo arī šī jānodala saimnieciskā darbība no pašvaldības tiešām funkcijām. Tas ir mazliet dīvaini, ka saimnieks visu laiku dod un dod naudu un šis uzņēmums faktiski tā tad sabruktu, ja nebūtu šīs dotācijas. Nu, parasti, kad likumus raksta, tad neviens neiziet no principa, ka kāds būs izteikts krāpnieks vai neprofesionāls. Diemžēl mēs šeit redzam, ka Rīgas satiksmes gadījums ir šāds spilgts apliecinājums, kur tik tiešām tiek ieguldīta milzīga pašvaldības nauda šī uzņēmuma dotācijās. Uzņēmums tiek pārvaldīts stipri apšaubāmā veidā. Vai sabiedrībai no tā ir labums, nez vai? Bet, kad jautājumi ir jārisina ātri, nezinu, jebkurš, piemēram, par māmiņu pabalstu, jūs to varat ar savu ultimātu metodi, kā partija, piedodiet, jums tas ir raksturīgi kā partija, bet jūs to varat panākt pāris nedēļās. Šis ilgst jau pāris gadus, un sabiedrība katru reizi, nomaksājot savu braucienu, augsto maksu faktiski zin, ka vēl kaut kas no tā maksājuma ir jau samaksāts iepriekš budžetā, ka faktiski es jau divreiz maksāju par šo, vai tur nav laiks iejaukties, tomēr tik arī mazā un demokrātiskā valstī kā Latvija. Es domāju, ka noteikti ir laiks iejaukties, diemžēl, protams, te sanāk tāda pastarpināta iejaukšanās, ja māmiņa auga gadījumā tas ir tiešais valdības saimas jautājums, tad šai gadījumā tas ir pastarpinātais jautājums attiecīgi pašvaldības pārvaldīt kapitālu sabiedrību. Es domāju, ka tur tas risinājums būs jārod, bet, protams, viss izteiksmīgāko risinājumu var panākt paši iedzīvotāji, vienkārši atbildīgāk izturoties pret to, ko viņi ievēl pašvaldībā. Anglijā šo problēmu pirms 20 gadiem risināja vienkārši privatizējot visus sabiedriskos pakalpojumus, sākot ar pastu, beidzot ar sabiedrisko transportu. Vai šis būtu variants, tad godīgas konkurences rezultātā 6. Tramvajā braukt firma A, 7. Tramvaja pārvaldīt firma B, un varbūt pat tarifu atšķirtos, bet nu, tas piedāvājums sakārtotos. Es domāju, ka sistēma, ka ir pašvaldības uzņēmums, tas nav nekas nepareizs, bet, protams, nu, tas, kā viņš tiek pārvaldīts, nu, tas ir stipri apšaubāms. Jā, patiešām, kas tad pārvalda valsts un pašvaldības īpašumus? Šie jautājumi šķiet šodien īpaši aktualizējās brīdī, kad ar dīvainu, neparastu tradīciju, ar pārsteigumu vizīti no Saeimas komisijas ciemos uz lielāko veselības budžeta saņēmēju organizāciju Rīgas Austrumu klīnisko slimnīcu, pēkšņi stundas laikā pieteikušies un ieradušies, daži Saeimas deputāti atklāja brīnumainas lietas. Un pirmais jautājums, Dombrovskungs, vai
komisijai, kas rūpējas par Zoltūdas traģēdijas parlamentārās izmeklēšanas, tātad faktiski politisku debašu rezultāts par to, kā notika, kas varēja būt iemesls šai traģēdijai Zoltūdai, pēkšņi ir jāpievēršas pilnīgi citam jautājumam, risinājumam, kā tiek uzturēta lūk veselības lielākais budžeta saņēmējs Gaļezeras slimnīca. Pats politiskais triks ir, mums nav ko teikt komisijai, kā labi vai vērā ņemam rezultātu, un mēs tagad sakam, hei, rekur, tur vēl ir viena problēma, tā kā novēršam uzmanību. Jā, nu, protams, saimes deputāti var rosināt dažādas komisijas sēžu darba kārtības, bet nu, šāda vizīte drīzāk piestāvēt sociālo darbojiet komisijai vai veselības apakškomisijai, kuru jautājumu lokā būtu tieši atbildība par dažādām veselības iestādēm. Es domāju, nav nekas negatīvs, ka ir notikusi šāda vizīte, bet, protams, jautājums, vai tiešām Zoltūdas komisija tagad būtu jāpārvērš par komisiju, kas braukā uz visām sabiedriskajām ēkām. Kaut gan pati metoda pārbaudam pirms dodam kādam vēl un vēl naudu, jo vēl un vēl taču vienmēr prasīs budžeta sastādīšanas laikā, varbūt ir ļoti interesanti. Tādēļ, es domāju, katram nodokļu maksātājiem ir jāieskatās sekojošajā mūsu kolēģu sižetā. Ziņu dienests un saimes deputāti šodien kopīgi atklāja brīnumainas lietas Gaļezeras slimnīcā. Nu, faktiski, ja mēs runājam par šodienas pasākumu, galvenais nolūks mums bija nevis iepazīties ar mājas stāvokli, lai gan, protams, tas arī ir interesants, bet galvenais bija novērot valsts būvkontroles darbību praksē. Un es domāju, ka pasākums visā visumā ir izdevies, jo, protams, teiksim, ja mēs to objektīvi skatāmies, mēs jau nevaram cerēt, ka mēs visus tos procesus, kas ir birokrātiski un garlaicīgi, visu šo dokumentācijas analīzi iziesim cauri. Protams, nedaudz tas bija virspusē. Mēs to arī apzinājāmies. Bet tajā pašā laikā, es domāju, būvniecības kontroles birojas veiksmīgi tika galā un spēja pastāstīt to, ko viņi praksē dara, jo tas arī ir ļoti svarīgi. Spēt, saprotam, pastāstīt par saviem darbiem. Un uz cilvēku dzīvību drošību, cik lielu iespēju atstāja šodien redzētais? Šis asis, pēc manu vērtējumu, viņš ir pie kritiskās robežas. Šeit steidzīgi jātais ir remonti, jāsaved kārtībā, vispirms jāsāk ar eksploatāciju līdz rem. Nevar gaidīt, tā ir to, ko es jums teicu uz jumta, nedrīkst cilvēka darbam jābūt godprātīgam ne tikai tad, ka viņu kontrolē. Paejot garām tajā stūrī, tur atdalījies viens liels, milzīgs akmens mūra gabals. Jūs visi pēc ķiverēm pagāju, godīgi sakot, nevarēja laistiekt šo. Nākošais ir komunikācijas. Trešais, no, kas iedalās vairākās daļās, kādas ir. Nu, piemēram, viena, ko mēs neredzam šeit, kas ir saistīts ar ugunsdrošību. Šajā vietā neredzam nevienu signālu devēju attiecībā par ugunsgrēka notikšanu. Bēni, jo šie skapi var sākt grūzdē, degt, viņas nav. Jā, nu, iespējams, ka daudz kas cits vēl tiks atklāts, jo saimes deputāti kopā ar Pēteru Druķi no Būvniecības uzraudzības biroja, faktiski tur bija tikai 2 stundas, visi tie atklājumi ir tiešām īsā laikā, noteikti notiks padziļināta pārbaude. Mums arī jāpiemina, ka iepriekšējā valde nesen demisionēja citi iemesli dēļ gan, tā kā šobrīdējiem nu, valdes vadītājiem var tā nosacīt pārmest visas šīs neizdarības, un tomēr jūs kā deputāts arī balsosiet par valsts budžetu, ko jūs tagad patiesībā varat teikt, paņemt lielu pilspalvis jums var aizdot un izsvītrot dažus liekus tūkstošus vismaz, jo cilvēki nesaimnieciski attiecas pret līdz šim piešķirto valsts naudu. Attiecībā uz valsts īpašumiem, es domāju, tur būtu vispār jāveic tāda vispārīga revīzija, arī apmeklējot dažādas policijas iecirkņus. Nu, tie arī reizēm ir ļoti kritiskā stāvoklī esoši. Un es domāju, ka būtu jāizveido kādu 5-gadu, 10-gadu programmu, kur visu šo svarīgākos īpašumus vai nu pilnībā atjaunotu, vai arī saprast, kur ir nepieciešams būvēt no jauna. Jo, protams, mēs šobrīd varam ar smaidu paskatīties uz vienu vai otru neizdarību saimniecisko, bet tas tik tiešām var radīt arī kaitējumu cilvēku veselībai. Pati metoda, jūs uzrunā kolēģu gājiens, varbūt arī jūs gribētu kādai nozarei pievērsties īpaši, kurai jūs gribētu, kā saimes deputāts, kurš pirms galīgā budžeta apstiprināšanas, kurš līdz 18. novembrim mums tiek solīts, varbūt atliekam līdz 18. decembrim, nekas slikts jau nenotiks, jo pārbaudīsim, kurš puises ir paprasījis kārtējo reizi vairāk, bet izdarījis nav pat par pagājušā gada solīto. Saimes deputāti
Komisija darba laikā parasti iepazīstās ar ļoti daudz dažādām problēmām, un tīpaši, kas saistās ar viņa pāraudzību esošo, teiksim, nozari. Ja pieminējāt demogrāfijas ultimā, tad arī demogrāfijas apakškomisija strādājot visa gada garumā identificē visas šīs problēmas, pārunā tās ar ekspertiem, saprotot, kādi risinājumi ir nepieciešami, kuri nesīs vislabāko rezultātu, un tikai tad tiek pieņemts lēmums par to, vai atbalstīt vienu vai otru pozīciju budžetā. Bet, protams, ne visur, visās komisijās šāda prakse tiek īstenot. Citiem vārdiem, nevienmēr nevainīgs naudas lūdzējs ir tas vislabākais un baltākais un sliktais deputāts, kas nedod naudu, ir tas ļaunuma iemiesojums. Dažkārt mēdz būt pilnīgi otrādi, arī gadījumos ar bēgļiem. Izrādās pēdējo dienu atklājumi no viena otra cilvēka, kas palīdzējis bēgļiem nelegālā veidā šķērsot Eiropas Savienības robežu, ir diezgan skaudri. Dažiem Islāma valsts kaujiniekiem ir mērķis kopā ar bēgļiem vai jērs, ne otrādi vilks jērā ādā, proti kaujinieks bēgļa ādā iekļūst pāri robežā, lai faktiski sasniegtu savu mērķi. Mūsu sapnis ir izveidot kalifātu ne tikai Sīrijā, bet visā pasaulē, un mēs to drīz izdarīsim, jo tāda ir Dieva grība. Viens citāts no kāda kaujinieku līdera. Dombrovs kungs, mēs nosaucām šo par topa otro vietu. Kā jums liekas, vai tas ir pelnīti par šiem jautājumiem turpināt runāt? Es domāju, ka šis būs aktuāls jautājums gan šodien, gan tuvākajos gados, un tas tik tiešām rada būtisku apdraudējumu Eiropas drošībai. To arī Nacionāla apvienība ir norādījusi kā vienu no iemesliem, kāpēc mēs skeptiski skatāmies pret iespējām uzņemt šos patvērumu meklētājus no ārvalstīm, jo nav noslēpums arī sociālajos tīklos, piemēram, šādu attēlu ir sastopami. Publiskāk viņi ir retāk redzami, konkrēti vienā pusē redzams kaujinieks 2014. Gadā, otrā pusē redzams visticamāk šis pats cilvēks jau pie Maķedonijas robežas civilā apģērbā lūdzot patvērumu. Jūs to esat ņēmis no datora, vai tie ir kaut kādi drošības dienestu pārbaudīti situācijas? Nu, es piekrīstu, ka viņi ir līdzīgi dēļ īpaši tādas rētas vienā un tai pašā vietā. Ja? Varbūt parādīsim vēlreiz šo bildi, lai mēs... Arī vairāki, protams, drošības dienesti ir norādījuši uz šiem riskiem. Tā skaitā mūsu pašmāja drošības dienesti, ka visus šīs personas nav iespējams identificēt. Ņemsim vērā to, ka šajās izcelsmes valstīs Sīrijā, Eritrejā un citās ir tik liela politiskā nestabilitāte, ka, protams, attiecīgie dienesti nestrādā un ir grūti iegūt informāciju, ko šis konkrētais cilvēks tur ir darījis. Mēs zinām, ka arī dokuments ir ļoti viegli viltot, vai arī dažreiz šiem patvērumu lūdzējiem, imigrantiem nemaz nav dokumenti. Ko darām? Palielinām kaut kādus prasību riskus un uztaisām šo Eiropas Savienību vēl neiekarojamāku cietoksni. Nu, mēs noslēdzamies brīvā kustībā starp sevi, 28 valstīm, bet uzbūvējam vēl augstāku, kā Berlīnas mūris reiz jau bija, sev apkārt. Es domāju, ka apstākļi spiež Eiropas Savienību rūpēties beidzot par savu ārējo robežu, jo... Nu, tas ilgstoši nevarēs turpināties, domāju, ka... Ko darīt Latvijai uz savas ārējās robežas, jo vienas nedēļas laikā divas grupas ir jau, kā teikt, identificētas, ka droši pārgājušas un nav noķertas Latvijas teritorijā 11, kā ziņoja robežsardzes dienests šodien. Vispār ir mēģinājušas, tātad šie uzbrukumi valsts robežai no Krievijas puses faktiski būs vēl regulārāk izskatās. Tā, pirmkārt ir jāparūpējas par ārējo robežu, lai tā būtu pilnībā droša un ikviena persona, kas iekļūst iekšā, vai valsts par to būtu informēta. Jūs domājat fiziski siena, tā kā Berlīnas mūris? To var izdarīt ar tehniskiem dažādiem līdzekļiem. Mēs zinām, ka Eiropas Savienības ārējā robeža ir arī jūras robeža. Metodes ir dažādas. Otra lieta arī, protams, ir stingrāka uzraudzība Eiropas Savienības ietvaros, jo tūkstošiem šie nelegālie imigranti šobrīd iekļūst dažādos veidos Eiropas Savienībā. Ne visus viņus arī reģistrē, viņi virzās tālāk pa dažādām Eiropas valstīm. Un pat brīdī, ka reģistrē, tad arī šī pārbauda nav nekāda. Vismaz pēc informācijas, kas ir pieejama Zviedrijā, tā intervija notiek aptuveni pusotru stundu, kur jautā tikai saistībā ar šos jautājumus, saistībā ar to, vai var piešķirt bēgļu status, bet drošības pārbaudes
ir tei neiespējami veikt. Mēs pat katra valsts Eiropas Savienībā var noteikt savus vēl iekšējos drošības standartus pirms reģistrācijas. Ne tikai Eiropas Savienība ir minimālie kopējie, vai Latvijai būtu jānosaka augstāki drošības standarti šīs intervijas, nezinu, 2,5 stundas. Protams, ka augstāki standarti, bet ir jāsaprot, ka nebūs nekad iespējams identificēt ne vai persona ir piedalījies šajās kaujas darbībās, un vēl jau vairāk nebūs iespējams identificēt noziedznieks, kas ir pastrādājuši noziegumus pēdējo gadu laikā, jo šī, nu konkrēti, piemēram, Sīrijas gadījumā tur nav centrāla vara, tur nav šobrīd nekādas uzskaits par personām, un ja atbrauc persona X, tad noteikti, ko viņš ir darījis Sīrijā, ir tei neiespējami. Jā, tiešām vismaz dēļ tā, ka Sīrijā šobrīd faktiski plosās pilsoņu karš. Pie bēgļu jautājuma arī paliksim, jo var arī paskīties uz to pavisam savādāk. Jo vairāk bēgļu Latvijā, jo Latvijas budžetā faktiski vairāk naudas. Nu, ko vismaz no galvenā naudas skaitītāja Latvijā esam šodien guvuši apstiprinājumu, ka tā pat tiešām būs. Aptuveni 6000 eiro uz vienu dzīvu dvēseli, tātad, jo no 250 varbūt pat uz 1000 bēgļiem gadā ejot, Latvijas valsts budžetā no tā tēriņi it kā nevairošoties, jo nauda no Briseles sekošot. Te lūk, maz citāts no mūsu finanšu ministra. Bēgļu jautājums šobrīd ir, man liekas, viena no top sarunām katram cilvēkam, katrā ģimenē droši vien to pārunā, valdība ar tai skaitā. Vai ir zem kāda koda, teiksim, paslēpt šis jautājums, cik izmaksās bēgļi, kā risinās bēgļu jautājumu Latvijā, cik daudz naudas bēgļiem atvēlēs valsts? Šī nauda ir iezīmēta iekšlietu ministrijas budžetā, tātad mucinieku bēgļu centra uzturēšanai, un tā ir ikgadējā pozīcija, un pieņemot šī gada budžetu, tur lielas izmaiņas nav veiktas. Par 250 cilvēkiem, kas tiek runāts divu gadu laikā uzņemts, tad tā ir atsevišķa nauda plānota no Eiropas Savienības, kur nav ierēķināta budžetā. Tātad 2,50 € dienā bēgļiem arī turpmāk ir paredzēts, ja? Jā, nekādas izmaiņas nav šajā finansēšanas jautājumā. Tā kā... Bet tiesības sargs apstrīd šo, ka tas ir daudz par maz, lai izdzīvotu? Nu, tāda ir ekonomiskā situācija un tāda ir līdzekļa, ko mēs varam atvēlēt šai programmai. Bet ir iespēja arī pārskatīt darba gaitā šo, teiksim, pozīciju un palielināt? Patreiz tādu pieprasījumu nav ne no iekšlietu ministrijas un šis jautājums nav aktuāls. Labi, pieprasījums no iekšlietu ministrijas būs, ja būs bēgļi, tagad ir vēl jautājums par 250 vai 1000 bēgļiem, Domaros kungs. Nu, es esmu dzirdējis arī atstāstus no neoficiāliem avotiem, kas stāsta, ka visi tie cilvēki, kas jūs visvairāk kritizē par noraidošu attieksmi pret bēgļiem, patiesībā skaita naudu, kas seko līdz bēgļiem, viņi ir gatavi apmācīt viņiem latviešu valodu, integrēt viņus Latvijas sabiedrībā, kurš, nezinu, izvadāt vecrīgas ekskursijā vai kā savādāk. Citiem vārdiem, nu, ka šī mūsu liberālo organizāciju attieksme dažkārt gluži vienkārši tāpēc, ka būs nauda, ja būs bēgļi. Varbūt tas ir tāds normāls biznesiņš valstī. Protams, ka tas ir biznes, ja mēs aplūkojam pagājušo gadu datus, tad, piemēram, atsevišķa biedrība dažu gadu laikā bija saņēmusi vairāk kā miljonu, lai integrētu tos bēgļus, kas iepriekšējos gados... Miljonu? Kāda nevalstiska organizācija? Jā, nu, lieliski. Nu, lieliski. Apsveicu, ļoti laba organizācija, miljons. Jā, nu, protams, un zinot, ka šis skaits bija niecīgs, tad mēs varam iedomāties, kāds biznes tas būs nākamajos gados. Protams, jūs tajā brīdī runa laikam ir drīzāk par trešvalstniekiem vai citām tādām rūpju jomām. Tik liels bēgļu skaits jau faktiski Latvijā nebija. Jā, bet ir pieejami šie Eiropas Savienības fondi, no kuriem arī nu, šī nauda ir smelta ārā. Nu, bet, un kas tur slikts? Latvijas valsts tiešā veidā ir zaudējusi vismaz 300 000 iedzīvotājus. Mums ir vajadzīgi iedzīvotāji. Ja viņi brauc vēl jau vairāk ar naudu, nevis ar tikai pastiept roku, bet viņiem līdz brauc arī nauda, mums taču savā ziņā ir jāpriecājas. Ekonomika no tā nu, nešauj sev kājā. Mums pirmkārt ir jārepatriē atpakaļ mūsu pašu tautieši. Mums ir ļoti kritiska situācija etniskajā jomā. To mēs lieliski apzināmies. Nevienā citā Eiropas Savienības valstī pamatnācija nav
tik mazā skaitā pret kopējo iedzīvotāju. 2/3 no valsts iedzīvotāju kopējā skaita. Padomju laikā bija puse. Tātad mēs esam 20 gados faktiski atguvuši. Un lielākā daļa, ja jūs tā ņemat, izbraukušo uz Angliju un Īriju, ir tieši ne latvieši. Protams, bet tāpēc mums nevajadzētu šodien to tendenci pavērst pretējā virzienā. Arī attiecībā uz finanšu ministra teikto, es esmu vismaz izbrīnīts par to, jo rīt valdībā ir iekšlietu ministrijas pieprasījums pārdalīt šī gada budžetu, prasot piešķirt vairāk kā 200 000, lai nodrošinātu pieminēto vietnamiešu izmitināšanas izdevums, kas ir papildus radušies, un atgriešanas izdevums. Bet tie ir nelegāli ieceļojuši Latvijā caur Latvijas-Krievijas robežu. Savukārt tie, kam sekos nauda, nāk no Eiropas Savienības kopējās sadales, tā teikt. Attiecībā uz šīm personām arī ir vesela virkne neatbildētu jautājumu. Piemēram, mēs piemēram šeit atbrauc kāds patvērumu meklētājs no Itālijas. Gau rezultātā mūsu iestādes konstatēja, ka viņam nevar piešķirt statusu, kas apmaksā viņu ceļu atpakaļ uz Itāliju. Tāpat, ja viņš ir aizceļojis uz Vāciju, nesaskaņojot, kurš apmaksā šo atgriešanu atpakaļ uz Latviju. Šie jautājumi noteikti ir jāatbild gan iekšlietu ministrijai, gan sabiedrībai kopumā, cik gatavi mēs esam uzņemt, cik gatavi mēs esam dot un dalīties savos labumos, ko esam piedzīvojuši. Šos jautājumus mēs turpināsim risināt, jāteic gandrīz katru vakaru. Šajā raidījumā 9:30 vakarā. Paskiet arī saviem draugiem, ka mēs te darām lielas lietas. TV24 kanālā. Ar labvakaru. Paldies jums liels.